Mikrofons savulaik iecienītākā Latvijas radio programma pirms 55 gadiem pēc Gunāra Jakobsona ierosmes mikrofonā aizsākās latviešu komponistu dziesmu aptauja, gūstot milzīgu popularitāti ne tikai Latvijā, bet arī pasaulē. Jā, un daudzi desmiti komponisti un arī mūziķu, arī desmitiem tūkstoši klausītāji balsoja par savu dziesmu, izvēloties gada dziesmu un tā teikt, nu, gada karalieni, tā varētu teikt, un ir pagājuši 55 gadi. Un ir pienācis brīdis atkal būt kopā latviešu dziesmai un arī klausītājiem. Jā, gaidāms krāšņus mikrofona aptājus jubilējas koncerts ar latviešu estrādes leģendām un spilgtiem jaunās paudzes māksliniekiem uz vienas skatos. Un šajā rītā mums uz interviju pievienojas mikrofona aptājus idejas autors, vadītājs Gunārs Jakobsons, dziedātājs Žoržs Siksna, arī dziedātājs Olga Stāre, Inta Gudovska, mūziķis Juris Ekristons, arī producents Jānis Kļaviņš. Labrīt! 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 Labrīt. Jā, prieks ar jums satikties šajā rītā šeit, jā, starpsvētku laikā. Nu, pieņem, ka gadu gaitā mikrofona aptauja tiešām pārtapa par tādu nacionālo identitātes, tādu stimulējošu pasākumu, tomēr tādiem varētu teikt mazie dziesmu svētki. Ir dzirdēts arī tāds cēlā nacionālo pašapziņu. Gunār, kā jūs teiktu, kā ir šobrīd pēc tik daudziem gadiem atskatīties uz to visu, kas bija, un kā tad ir tagad? Jā, pirmkārt, man nešķiet, ka tik daudz gadu pagāja. Es domāju, jūs klausoties, ka vienkārši jūs kļūdījāties. Bet Jānis te man bikst, viņš saka, nē, ir tie 55. Jā. Tā kā, nu, tas ir tiešām, kā kādreiz grāmatā par mikrofonu tika sacīts, ka mikrofons, tas ir Latvijas fenomens. Nu, bet šeit droši vien nav vietas lekcijai, Ziemassvētki pagājuši, jaunais gads ir klāt, un mikrofons joprojām turpinās tāpat kā vecajos, senajos laikos starp Ziemassvētkiem un jauno gadu. Mm-hmm. Par tiem senajiem laikiem, vai varat atgādināt, kā tur bija, vai gadījumā nebija tā, ka, lai rīkotu mikrofonu aptauju, tomēr bija ar Latvijas radio vadību jāapstiprina šis pasākums? Pasākums radās faktiski tā haotiski, ja tā varētu teikt, un nekas tur sākotnēji stiprināts netika, bet pēc tam, kad mikrofons izgāja savā pirmajā atklātajā koncertā, tās bija mazajā ģildē 71. Gadā, atmosfēra tur bija tāda, ka pēc tam mikrofons tika aizliegts, un 5 gadus mikrofons negāja ēterā. Tā tas atsākās, un varbūt tad tā saskaņošana tapa tāda regulārāka, varbūt arī stingrāka nekā pašā sākotnē. Nu, bet mikrofons aizgāja turp, kur tam jāaiziet, un joprojām esam kopā ar saviem klausītājiem, jācer, ka tā tas būs vienmēr. Un ar klausītājiem arī dziedātāji, un arī dzirdēts, ka Žoržs Siksna tiek uzskatīts par vismikrofoniskāko dziedātāju. Vai jūs pats piekrītat? Es tā rēķinājumu tagad šodien, kad no 45 gadu apakaļ es sāku arī startēt mikrofonu. Tad varētu būt, ja? Vismikrofoniskākais. Jā, 78. Gadā ar Biņšīgu duetu, ar Mirdz Zīveri. Es tajā laikā jauns puika vēl nespratu, cik nozīmīgs ir šis mūzikas pasākums burvīgais, un tagad tā analizējot, sapratu, ka tajā laikā, kas laikam šajos laikos pat nav reāli, piepulcēt uz mikrofonu, nu, uz šo konkursu, Latvijas tolaik izcilākās komponists Paulu, Imants Kalniņš tā kā ne, bet Zigmars Liepiņš, Mārtiņš Brauns, nu vispār, viens par otru labāk. Ziets, jā. Tā ziets tiešām bija skaists. Kā jūs pats vērtējat tos panākumus, ko jums izdevās? Man beidzās, es jau vienmēr saku, nekad pirmā, parasti otrā, trešā vieta. Bet tas man dzīves kredo nebūtu pirmajiem. Pirmie mainās, tie otrie ilgāk. Tāds mikrofona bicečiem jauns. Tas ir tā kā valdība, jā. Nekad neesat pirmie. Labs ieteikums, jā. Brīnišķīgi. Jā, kā ir skatuves leģendas ar jaunajiem skatuves māksliniekiem, tad vienkopus šajā reizē, šajā 23. Gadā atkal pulcēt kopā? Nu, es domāju, jau 5 gadu atpakaļ, kad mēs šo, teiksim, jubileju svinējām, man bija milzīgs prieks, pirmkārt, jā, mākslinieki, gan leģendas, gan jaunie mākslinieki, kuriem tā bija jauna pieredze, bet jauna pieredze, kā uzstāties šajā pasākumā, bet savukārt dziesmas ir labi zināmas, jo tas fenomens ir tāds, ka arī šoreiz veidojot šo 55 gadu jubilejas programmu, speciāli netika izvēlēts tās dziesmas, kas bija pirmās, jā. Jāsaka tā, ka jebkura dziesma, kas bija mikrofonā, neatkarīgi no pirmā vai 15. Vieta, viņas joprojām ir palikušas kā hiti,
Un tas ir fenomens, jo šobrīd, nu, skatoties uz šī brīža notikumiem, jā, parasti, nu, no gada paliek kāds 2, 3, 4 dziesmas, jā, bet te bija vesels lielisku dziesmu birums, jā, un vai fenomenāls sajūts arī Gunāram atgriežoties pie pasākumu vadīšanas. Kopā ar Līgu Guļevsku. Jā, nu, šie pasākumi vadīt ļoti ilgi un dikti, jā. Pat pirms Žoržas vēl es biju kopā ar šiem pasākumiem. Starp citu atceros Žoržu pirmo izgājienu Latvijas televīzijā. Tas bija nevis sen, bet sen, ļoti sen. Tad augums bija apmēram tāds pats, bet matu garums bija kā 5 reizes garāk, jā, un daudzkārt tumšāk toreiz tie mati bija. Mēs šo muzikālo programmu vadījām kopā ar Sandru Weinbergu, bet tie bija seni tāli laiki, tā kā man ir ļoti liels prieks un gods joprojām būt kopā ar mūsu klausītājiem. Visā Latvijā, jācer, ka tas būs arī nevienu 10 gadu vien. Jā, pulcēt pilnas zāles. Jā, brīnišķīgi. Tieši tā, ka varējām atgriezties nedaudz tajā vēsturē un, protams, arī tagadnē satikties šeit visu kopā. Ko dzirdēsim šajā rītā? Vienu no tām dziesmām, kas nedabūja pirmo vietu. Tas lai skan. Tas bija 79. Gads, pārcielās no Lielās Ģildes uz Dailes teātri. Nu, tajā laikā šī dziesa dabūja trešo vietu. Viņa saucās mana pirmā. Protams, ka tā nav mana pirmā dziesa, bet skaista. Mēs to Paulu muzika ar Jāņa Petera vārdiem. Lai skan. Paldies, jā. Maldu un smaldos plandošā vakar vējā. Piedzima ciesmas tabulējā. Meitene smējā zem tekstā uguns skrējā. Piedzima ciesma, piedzima vakar vējā. Pirmo reizi man šai dzīvē nav gana, pirmo reizi no viena dziesma ir mana atbalsts. No tāla zvana. Mana pirmā no skanī, tālāk mana pirmā par mani dziļī. Dziļī. No tāla zvana. Atbalsts. No tāda zvana atbalsts no tāda zvana.